Dažkārt, runājot par Dievu, es domāju, ka mēs vairāk pieņemam, ka vienkārši ir Dievs, ka mēs visi to zinām un ka tas ir diezgan skaidri zināms. Un, lai gan es, protams, tagad ticu Dievam, man ir it kā jāatzīstas, ka nav man, nu, nevienmēr esmu ticējis Dievam. Protams, mani audzināja kā labu kristieti, mani vecāki bija labi un centās man radīt labu piemēru un man dāvā tādu ticību Jēzum Kristum. Bet sava dzīvē ir bijuši daudz tādu gadījumu, kuri ir stiprinājuši manu ticību. Un man dažkārt arī ir bijis grūti ticēt Dievam un Jēzum Kristum un varbūt šai baznīcai. Bet lieta ir tāda, ka es vienkārši nevaru noliegt to, ka ir, man, nu, ir Dievs un ka viņš mani pazīst. Un godīgi sakot, es ticu Dievam tāpēc, ka es ticu Jēzum Kristum. Tāda, kad es lasu Bībeli, un arī mormona grāmatu, es vienkārši jūtu, ka Jēzus Kristus bija vairāk nekā cilvēks, un ka viņš tiešām bija kaut kas augstāks. Un tāpēc, ka es ticu, ka Jēzus, nu, ka Jēzum bija taisnība, un ka viņš runāja patiesību, es vienkārši saprotu to, ko viņš pateica arī par debesu Tēvu, par Dievu. Un tādēļ es viņam ticu, tāpēc, ka es ticu Jēzum Kristum. Un man ļoti pašam patīk filosofija un citas, jo īpaši austrumu reliģijas. Un tādas idejas man liek domāt un tiešām kritizēt savu ticību, vai tā ir patiesība, vai tas nav vienkārši manas idejas. Bet tieši vēlos teikt, ka man, nu, esmu pārliecinājies un esmu pārliecināts, ka Jēzus ir Kristus, ka viņš ir Dieva dēls un ka viņš var mūs izglābt un ka mēs varam uzzināt, ko tas nozīmē tikt izglābtiem jau šinī dzīvē, ne tikai kādas debesīs vai pēc nāves.